Re, viss ēters ir te! Bet šodien ir 23. janvārs, un šodien dzimšanas dienu svin mūsu kolēģis, kurš, nu, jāteic, reti, kur atstāja vienaldzīgi, vai ne? Pavisam noteikti tev piekrīt, un noteikti piekrīt arī skatītāji. Tas ir Andrejs Volmārs. Mēs atgādināsim dažas epizodes no aizvadīto gadu kultūras pasākumiem ar paša jubilāru aktīvu piedalīšanos. Lai neko nesajauktu par to, kas te notika, es stāstīšu visu pēc kārtas. Šodien Cēsīs notika trešie allsvētki un lauku pļāvo šlāgeru mūzikas festivāls Gaujas laivinieks. Kā mūs mācīja stagnācijas gados, mēs esam no Panorāmas. Mēs ni un ni. Līdz šim mēs Jelgavu pazinām kā ledus skulptūru mazo dzimteni. Tagad Jelgava ir arī grafiti mākslas. Mazā dzimtene un centrs visā Latvijā. Pirmo reizi skolēnu dziesmu un deju svētki iekļauti UNESCO svinamo dienu kalendārā. Andrejs Volmārs, Dainis Lācis, Latvijas televīzija. Lūdzu visiem piecelties, tiesnāk! Lūdzu sēsties. Kongresu namā notika paraugprāva pret pirātismu. Muzikālo ierakstu pirāti ir slikti cilvēki. Pirāti, jūs dzirdējāt? Jūs taču vairāk tā nedarīsiet, vai ne? Lūk. Rīgas cirka jaunā programma būs apskatāma 3 nedēļas. Piektdienās, sestdienās un svētdienās. Andrejs Volmārs, Jūras rītiņš, Panorāma. Vēl viens atrakcijas dalībnieks ir kaut ko šeit pateikt. Nu, pasaki, saki. Viņš noteikti ir pateikt, ka viņam ir 6 mēneši, ka viņš svērt 39 kilogramus. Nē. Smags gan. Brasai, smags. Smags. Labs. Kā jūs paši sapratāt, operešu māksliniekam jābūt ļoti daudzpusīgām. Andrejs Volmārs, Arīns Skupča, Latvijas televīzijā. Pēdziet, mani kontrolē. Kaut arī esot pirmais cilvēks, kuram senī atļauj pieskarties savām instrumentam. Klinī, nu drīks, nu mazliet vienam. Varbūt vienu noties, turēšu. Andrejs Volmārs, Ivans Milos, Latvijas televīzijā. Viņš ir tik dārgi. Nu, jūs varētu palikt vienaldzīgi, mēs pilnīgi noteikti. Es domāju, ka ne. Es arī, jo tāpēc, ka šo to es biju pilnīgi aizmirst. Labrīt! Daudz laimes jubilā! Labrīt! Arī mēs varam teikt šos vārdus daudz laimes jubilā, jo tagad jau tikai Andrejs Volmārs to saka, vai ne? Tā šķiet. Ko mēs jubilā, protams, sveicam. Protams, suminam, mīlam un godājam. Paldies! Tu varētu ilgāk palikt šitā. Sarunāsim pēc tā. Paldies, Iguri! Nu ko, mums gribu zināt, kādas tad ir sajūtas pusapaļā dzimšanas dienā? Tu zini, nevar tevi izstāstīt, tu nesapatīsi šīs sajūtas, ka tu esi pieradusi tik agri celties, es ne. Tā ir garoziņa, jā. Kā vispār ar dzimšanas dienām patīk svinēt? Nē. Nē? Nē. Šodien ar nē, nekādas lielas nē, sajūtas protams, nebūs. Nē, protams, ka nē. Kāpēc? Nu, un tad. Bet mums patīk sveikt. Tā ir darba diena, jo visu laiku zvāni, jādod, jā. Cits būtu laimīgs, bet nu, man gribas, ka runā par darbu, nevis par gadiem. Nu, tad parunāsim par darbu. Tikko redzējām dažādas epizodes, arī pats jau aizkadrā komentējāt. Nu, es piefiksēju, ko tikai neizdarīs, lai kļūtu slavens. Pats tā teica. Nu, loģiski, televīzijas žurnālistam jāstrādā tā, lai viņi iegaumētu. Tā viņi maize starp citu. Jā, Andrej, nu, tevi nevar neiegaumēt un piedod, man liekas, tu esi viens no retajiem, visticamāk, žurnālistiem visā pasaulē, kas ir savās rokās tīģeri turējis. Nu, es neesmu nekur lasījis, ka kāds, varbūt jau kāds ir turējis, bet zini, tevi jau arī nevar aizmirst. Atceros, ka atnāca Panorāma, tev bija 21 gads, bija praksē pie mums. Nu, joprojām nevar aizmirst. Jā, nu, salda mēle visos laikos ir bijis labs kapitāls. Bet, Klau, pats atceraties savu pirmo darbu dienu Latvijas televīzijā? Paša pirmo, un, protams, ka nē, bet sākumu atceros, jo kaut kā vienmēr es biju izlicies, ka es esmu. Es nelaidu nekad cilvēks klāt, bet kā es ierados televīzijā, viņi man ātri atkoda. Jo, nu, tomēr, tā bija tie
tie bija tie vecie režisori, kas pirms tam visi bija aktieri. Viņiem bija aktieri izglītība, kaut kur ar teātri viņiem nesanāca, viņi bija ļoti labi televīzijas profesionāli režisori. Viņi ātri atkod, kāds es esmu. Un kāds tad jūs bijāt? Naivs. Naivs un to ātri atkod. Naivs un ideālists. Un tad kāds uzdevums deva? Darba devējs tajā laikā. Toreiz es sāku visādi administratīvie darbi un literatūras mākslas raidījumu redakcijā. Visvairāk es rakstīju teātra izrādes un tās jubilējas. Un bija nevis kā autors, bet kā redaktors. Tā kā es tā pamazām, kamēr man cilvēkos izved Jānis Dimants, panorāmas galvenais redaktors. Jā, nu skaidrs, ka televīzija pati pa sevi ir ārkārtīgi mainījusies gadiem ejot, un skaidrs, ka arī žurnālistu darbs, gan arī tas pasniegšanas veids, viss tas, kā mēs komunicējam ar saviem skatītājiem, arī mainās laikam līdzi. Un tas būtiskais, protams, ir atrast to savu balsi. Jā, protams, jo nevēlties tieši jau pirms tam teicu, ja, ka televīzijas žurnālistam ir, nu, viņu jāiegaumē. Jo tu, labi, tu lasi, tu raksti, arī tu to pasties to parakstu, kas to ir rakstījis, to rakstu. Bet tas ir tā, bet televīzijas žurnālists vai tev iegaumē, vai tev neiegaumē, un tad tu neesi. Tad, nu, tas nav tas. Nu, kāds tu žurnālists? Un vai nu tevi mīl, vai nu tevi nemīl? Jā. Cik svarīgi ir bijis pašam, lai mīl? Nu, 90. gados es ļoti centos, lai man atcerētos. Jo tas bija tas izdzīvošanas laiks. Vai nu. Jo vecajiem bija jāiet prom. Izdzīvoja jaunā domāšana. Traka domāšana. Ļoti brīžiem āršķīga, bet nebija variantu. Starp citu, man liekas, ka tieši kā reiz vērojot šos te arhīvu kadrus no 90. Gadiem, nu tāda brīvdomība un tāda brīvība žurnālisti izpausmēs. Man liekas, ka šodien vairs īsti pat nav, kā bija toreiz. Jā. Varbūt tāpēc, ka cilvēki, žurnālisti, ja, baidās no tā, ka sociālie tīkli ir, toreiz nebija, un baidās no tās ķengāšanas, no apriešanas. Es domāju, ka jā. Ka tas arī, nu, tomēr atstāja psiholoģiski iespaidi. Protams, ir, ja tu paliec vecāks ar gadiem, tu mazāk tam pievērs uzmanību. Bet, kad tu esi jauns vai jaunāks, jā, viņš pievērs uzmanību tam. Kā bija agrāk? Nebija tā, ka, piemēram, nu, kāds izrādes veidotājs vai kāds scenogrāfs noklausās sižetu panorāmā un tam saka, klausies, Andrej, kāpēc tu pateici šādi, kāpēc tu nepateici šito, kāpēc tev ir tāds viedoklis par šito? Nav bijis šādi vēl līdzīgi gadījumi? Un vispār bija domāts pavisam citādāk. Nē, galīgi nē. Es domāju, pirmkārt, tu varētu būt tolerance, jeb otrkārt, bet pirmkārt, 90. gados teātrim tas bija izdzīvošanas jautājums, tie sižeti. Televīzijā. Tā kā ar mani bija jādraudzējis. Kas ir tie pašam spilgtākie brīži? Varbūt kāda spilgtākā intervija, varbūt kāds spilgtākais atgadījums, vai kāds kurios, vai kāda atziņa, kas ir bijis šo darbu laikā sanācis piedzīvot? Ko es tur atcerēšos pagātni? Godīgi sakot, man īpaši pagātni neinicē. Tad ir jādomā, laiks iet, jums ir mans laiks, ja? Tad ir jādomā. Man tā šķiet, domāju, nu, piemēram, ar maestro Raimundu Pauli noteikti intervējot vienmēr kāds kurios vai kāda smieklīga frāze no viņa varētu būt bijis. Jā, protams. To jau vairs nevar saskaitīt. Jā, un laikam pašas smieklīgākās jārpus skadra, jo viņš jau saprot, ko... Cik tālu var iet ar tiem jokiem, ja, publiskojot. Ja. Mm-hmm. Bet, es teikšu, man liels piedzīvojums, ka es te sēžu, te tā kā tāds skolmeistars, veterāns, atbildu uz jauniešu jautājumiem. Tas man ir ļoti liels piedzīvojums. Ne tikai agri celties, bet arī atbildēt. Un tā kā, tā. Es labāk ziniet jūs intervēt. Nu, šodien tomēr paliks tā kā ir, starp citu, jā, kultūra, izklaides, lauciņš, tā ir tava firmas zīme, tas ir tas, ar ko mēs pazīstam Andreju Volmāru, bet nav kādreiz bijis vilinājums, nu, pamēģināt spēkus ielikt kādā citā laukā? Agrāk jau, labi, teiksim, padomu laikos tajā vecajā panorāmā, man bija kultūras lauciņš, un tad, kad sākās atmoda un tam līdzīgi, es taisīju visādas tēmas, un tad bija tā, ka šo to uztaisīju, polit nekorekti pret toreiz valdošo partiju. Un tad radās tā doma manai priekšniecībai, toreizējai uzsveru, ka labāk es atgriezu taisīt tikai kultūras sižetus.
Nu, ko vēstures anālēs daudz noteikti spilgta mirkļa ierakstīt. Jā. Bet jā. Daudz laimes jubilāri. Tas raidījums, kuru šobrīd veido nu, par mūziķiem, par dažādiem kultūras personībām, par viņu dzimšanas dienām, par sasniegumiem. Pats arī minēja, ka nu, bieži vien daudz, kas paliek aiz kadra. Un kā šobrīd ir, kad tiek nofilmēts šis raidījums, tālāk aiziet ētrā, kāda ir tā pēcgarša pašam veidojot šo raidījumu? Pirmkārt, bieži vien esmu pārsteigts, cik labi sanāc, un paralēli brīžiem asaras acīs, nu, iekšējās asaras, ja, kā aktieri saka, kas nav iegājis iekšā? Bieži tādas, tās iekšējās asaras, jā. Vienkārši nav laika, tie ir formāts, jā. Gribētos tas jau, vēl tas, tā ir tā vēl viena garoziņa mūsu darbā, tur neko jā, nevar padarīt. Jā, vai ne, ko jūs tagad man griezīsiet ārā? Nu, tiešraides skatums ir tāds, ka izgriezt, mēs neko nevar izgriezt. Ar citu vienā intervijā esat teicis, man besī vienveidība, es nespēju to izturēt un uz vietas kaut ko darīt, arī tīrot zobus, es staigāju pa māju, es tā nevaru stāvēt pie izlietnes un tīrīt zobus garlaicīgi. Nu, jā. Kāds plāns šai dienai? Šodien nestaigāju, tāpēc, ka tik nervos, tik agri stāvēju uz vietas, tā retā reiz bija. Kādi plāni? Kaut ko garšīgi apēst un kaut ko garšīgi... Nu, kā to sauc? Kā, lai nebūtu kaut kāda nu, alkohola reklāma? Iemalkot. Iemalkot, jā. Paldies, Igur. Kafija. Neko nozīmē jaunas smadzenes, iemalkot. Jā. Kas ir labāk garšo? Jūs teicāt, garšīs kaut kas jāpēd? Torte? Kūka? Zivs. Nē, es kūks neēdu. Saldums nē. Nē. Nu, ko, mēs teiksim daudz laimes jubilār, lai stipra veselība. Mm. Dzīves prieks. Paldies. Es ceru, ka jūs tagad bez manas tālāk tiksiet galā. Ja? Nu, grūti nāksies, bet